Ar pirmā kursa studentu svinīgo solījumu jaunais studiju gads nu pat iesācies Latvijas Universitātes Madonas filiālē, kur kopumā šogad studēs vairāk nekā 130 studenti no teju 60 Latvijas geogrāfiskajām vietām. Šogad pirmajā kursā studijas uzsāk gandrīz 40 studenti. Izvēloties pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmu, pirmskolas izglītības skolotājs un jauno darba devēju un sporta organizāciju pieprasīto programmu sporta treneris. Tā ir laba iespēja man kā esošam trenerim kļūt par labāku treneri. Tā ir tā lieta, kas man patīk, un ja ir iespēja mācīties, studēt, augt, tas būtu muļķīgi, manuprāt, to neizmantot. Un ja te pat blakus mājas ir, var apvienot ar darbu, tas ir jāizmanto. Mēs esam izvēlējušies šo specifisko ceļu, ka divu gadu laikā ir uzsvars, protams, diviem sporta veidiem – basketbolu un futbolu. Jo tik īsā laika periodā apgūt plaša spektra sporta veidus ir diezgan nereāli. Tomēr ir aicināti arī pārējie sporta veidu pārstāvi, jo pamatā viņi iegūst šo trenera kvalifikāciju, un tad tas tālāk atkarīgs no darba devēja, vai viņi konkrēti skatās uz studiju kursā šo atsevišķo novirzenes futbols un basketbols, vai tomēr nē. Palasot to programmu, kāda būs studija, saproti, ka tik daudz vēl nezinu un tik daudz ko var iegūt, tāpēc es esmu atvērts visam. Ja, kā mazs bērns, un kā mazs bērns pirmai klasē esi atnācis ar lielām acīm, nu, tādas līdzīgas sajūtas, un arī uztraukums, protams. Bet apņēmības pilnas? Un... Protams, jā, tikai uz priekšu. Ārpus Rīgas programmu sporta treneris šobrīd iespējams apgūt Latvijas Universitātes filiālēs Kuldīgā, Tukuma, Alūksnē, Cēsīs un šeit Madonā. Docētāju sastāvs ir samiksēts no praktiķiem, kas mums ir piesaistīti sadarbībā ar federācijām. Gan futbola federācija palīdzējusi, gan basketbola savienība palīdzējusi, un mūsu pašu universitātes docētājiem. Līdz ar to šis te vidusceļš starp sporta zinātni, pedagoģisko zinātni un tām praktiskām nodarbībām, manuprāt, šobrīd ir ļoti, ļoti vērtīgs. Mums ir jāpārvar šis te grūtākais brīdis, ka tas sākums ir, un varbūt visi vēl nezin par šo te programmu, bet nu, es ticu, ka gadu garajā mēs kļūsim aizvien stiprāk, un šis te studentu skaits būs aizvien lielāks. Šis ir Latvijas Universitātes 101. Un Madonas filiāles 24. Darbības gads. Kopumā šajos gados filiāli absolvējuši vairāk nekā 1000 dažādu studiju programmu absolventu, pedagogi, uzņēmumu un iestāžu vadītāji, komercdarbības speciālisti, biroju darbinieki un psihologi. Studenta profils ir tāds, ka viņš ir 30 un vecāks students, bieži vien arī ir jau šī viņam otrā profesija, trešā profesija vai otrā, trešā augstākā izglītība. Salīdzinoši mazāk ir varbūt uzreiz pēc vidusskolas šo studentu, bet gan nu, vēloties mainīt savu dzīvi, piepildīt savu bērnības sapni, tad viņš šeit patās uz Madonu var nākt un realizēt to savu sapni un piemācīties divos gados, trīs mēnešos jaunu profesiju un iegūt diplomu un Latvijas Universitātes vārdu. Būtiski, ka Madonas filiāles darbība un tās veiksmīgā sadarbība ar novada pašvaldību tiek vērtēta kā vērā ņemams iegūms Madonas novadam kopumā. Šī studija programmas kā pirmskolas skolotājs un sporta treneris ir pirmskolas skolotājs jau absolventi šeit strādā. Esmu droši, ka arī treneris strādās Madonas novadā. Jā, noteikti, es domāju, viena daļa no studentiem paliks šeit, veidos savas ģimenes un būs pievienotā vērtība mūsu novadam. Labi, ka ir Madonas vidusskolā izvēlētas telpas, kur tiešām ir labi apstākļi. Un runājot un tiekoties, mēs tiešām meklējam jaunus veidus, kā dot Madonas tehnisko bāzi, studiju programmu virzienus un jā, filiālā strādā ļoti veiksmīgi. Jāpiebilst, ka godinot Latvijas Universitātes pētnieku ilgadējo veikumu un panākumus astronomijas jomā, līdz oktobra beigām Madonas noda bibliotēkas konferenču zālē skatāma Latvijas Universitātes bibliotēkas sagatavotā ceļojošā izstāde Latvijas Universitātes Saules sistēmā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.